Jaunā mācību gada tuvošanās var iepriecināt, var skumdināt, var darīt nemierīgus. Un, diemžēl, viens no iemesliem, kāpēc daļai skolēni pat negribas domāt par atgriešanos skolas solā, ir attiecības ar skolas biedriem, kurās visai bieži iezogas pazemojumi un vardarbība. To, ka mobings Latvijas skolās ir nopietna problēma, apliecina arī jaunākie vecāku aptaujas dati. Tāpēc sākusies kampaņa Apturēsim mobingu skolās, kurā iegūtie līdzekļi tiks ziedoti ESI centram ar mērķi pilnveidot skolēnu sociāli emocionālās prasmes. Par to taču šorīt arī vairāk runāsim ar mūsu viesiem, Madaru Mickeviču no ESI centrs un arī kampaņas vēstnesi dziedātāju Dionu. Labrīt! Labrīt! Ieliekam jauno rāmīti, varbūt vispirms ar datiem, ar faktiem. Cik tad plašs ir mobings Latvijā, ja mēs skaitļos mēģinām to konvertēt un tiešām nekādu uzlabojumu? Nu jā, īstenībā starptautiskos datos 10 gadu griezumā varētu teikt, ka katrs trešais skolēns ir saskāries ar mobingu, taču pēc mūsu beidzamajiem datiem varam redzēt, ka situācija ir pat dramatiskāka. 66% ir paši piedzīvojuši vardarbību un mobingu skolā, un vēl 20%, vairāk kā 20%, ir bijuši liecinieki. Tas nozīmē, ka kopā vairāk kā 90%. Nu, tas izklausās graujoši, tas izklausās pēc tādas pamatīgas epidēmijas, ko mēs piedzīvojam. Tiešām, bet tas izklausās tā kā kaut kāds mežonīgi rietumi katrā skolā būtu. Tiešām ir tik slikti. Ieejot skolā, jūs ieraudzīsiet šausmas un vēl šausmīgākas šausmas. Nu, uz šo jautājumu nosacīt atbild arī aptaujas dati, kad mēs jautājām, kura atbildība ir novērst mobingu. Tātad, lielāka atbilde bija sabiedrībai kopumā. Un tā ir sabiedrības izpratnes veicināšana par to, kas vispār ir mobings. Jo tā var būt gan fiziska, gan emocionāla vardarbība. Tā var būt arī pasmiešanās, tā var būt ņirgāšanās, tā var būt arī izstumšana. Un mēs neieraudzīsim mežonīgos rietumus skolā, bet mēs ieraudzīsim, ka kāds ar kādu nerunā ilgstoši un nespēja komunicēt un nespēja saprasties. Un arī tas ir mobings. Varbūt klātienē nerunā, bet kaut ko citu sliktu aiz muguras runā, izmantojot virtuālo telpu. Jā, kas protams. Ir faktiski viens no rīkiem, kas, diemžēl, tagad ir pacēlis mobingu arī ārpus skolas telpām, turpinot, no, ja tā var teikt, teroru nest līdzi tam arī pēc stundām. Jā. Vairāk kā 20% ir saskārušies tieši ar šo kibermobingu, tātad mobingu interneta vietnēs. Diana, jums pašai nācies saskarties arī ar mobingu skolās. Tas noteikti nav tās patīkamākās atmiņas, bet nu, tomēr mēs par to runājam. Mēs gribam šo problēmu akcentēt, lai meklētu risinājumus, bet īsi iezīmējiet savu pieredzi. Nu, tas lielākoties bija tādēļ, ka es biju pārvākusies uz Latgali, iepriekš es dzīvoju Limbažos, un līdz ar to es runāju ar tādām norautām galotnēm. Un tad skolas biedriem tas liekās ļoti, nu tā dīvaini, kā tas var būt, un es arī to latgaliešu valodu nepārvaldīju. Līdz ar to sākās izņirgāšana par to, ko te nozīmē tas vārds un tas vārds, un tad laika gaitā tā jau bija izstumšana no kompānijām, un protams arī tā bija mana citādā rakstura dēļ un kaut kādas komunikācijas dēļ, un ar laiku noteikti arī kaut kādas skaudības dēļ, jo es vienmēr centos, nu, tajā mūzikā, arī es jau biju tajā laikā, un centos vienmēr kaut kādus savus mērķus sasniegt, un tad jau, tad, kad es sāku vēl citur parādīties un dziedāt jau ārpus ciematiņa, ārpus pilsētas novadā, tad visiem šķita, a kā? Kā? Un tad uzreiz jau tas tā kā citādāks tas mobings ir. Un, jā, tās bija arī somas slēpšanas, kas nekad nebija man patīkama, ka man paslēp somu, kur ir manas mantas. Ja? Un tu nezini, vai viņi ir paslēpts vai kaut kur pavisam nozūmēt, nobeidzināt. Bet vai bija skaidrs tajā brīdī, ko darīt? Vai iet pie kāda sūdzē, dot pa purnu pretī pārdarītājiem, nu kaut kādi algoritmi, vai kāds tos pateic priekšā vai pašai bija spiedrība? Nu, lielākoties es jau pati jau no bērnības centos par sevi pastāvēt, bet, protams, es arī mamai to pastāstīju, mamma gāju uz skolu un runāju to ar skolotājiem. Protams, skolotāji arī bija pretim nākošī, bija arī klases sapulce, kurā mēs šo lietu izrunājam, kas pa kam, bet tas bija uz tādu īstermiņu. Paiet atkal nedēļa, divas, un tu atkal esi upuris, kuru nu, kaut kā visu laiku bakst, nu, tur, un tā, protams, bija arī labi kontakti, bet jā, protams, tāda pieredze nav diezko forša. Un, nu jā. Diona, kā jūs domājat, kāpēc bērni jaunieši ir tik nežēlīgi viens pret otru? Es domāju tādēļ, ka tas nav viņu tajā uztveres zonā mācīts pareizi pret citādākiem cilvēkiem, kā izturēties. Jo tas nozīmē, ka patiesībā problēma ir ģimenē. Visticamāk un kaut kādā apkārtējā vidē, kur viņi rosās, un viņi nu, nejauta viņi gribot to otru cilvēku izsmē. Nu, reizēm arī gribot, bet kaut kur zemapziņā viņi to vēl neapzinās tajā vecumā. Līdz ar to viņiem tas vienkārši, kas nāk, tas nāk, un ko viņi ir redzējuši, to viņi ir redzējuši. Bet to viņi nozīmē, ka patiesībā problēma ir mūsos pieaugušajos.
Jā, nu, ar mobingu tiek saistīta nespēja pārvaldīt savus pamatstresus, tātad dusmas, bailes un raizes. Un, ja jūs jautājāt iepriekš par risinājumu, tātad dusmām pretī nāk robežu nospraušana, manas kontrolas zonas palielināšana, raizēm pretī nāk drošība un spēja rīkoties, un bailēm pretī nāk spēja pateikt nē kaut kādām lietām un citām lietām jā. Ko šīs jaunās kampaņas kontekstā varētu cerēt izlabot, izmainīt? Es saprotu, te runa par skolēnu sociāli-emocionālajām prasmēm un arī par skolotāju mentoringu, bet nu, īsti vecāku sfērā laikam neiesniegsies. Tas nozīmē, mēs tomēr vairāk tas sekas mēģinām risināt, jā, ne, līdz cēloņiem tikt, vai tomēr pie cēloņiem arī Jā, nu, kampaņas tāda mirkļa birka ir plecu pie pleca, tas nozīmē kopā, mēs tikai kopā varam. Līdz ar to tā pieeja ir individuāla katrai skolai, katram pedagogam. Pedagogiem tie ir, tās ir supervīzijas mācību materiāli, skolēniem tās ir bezmaksas nodarbības, ģimenei un skolai tās ir grāmatas un mācību materiāli, lai šī pieeja būtu visaptveroša, tā kā jūs minējāt, skola, skolēns, ģimene sadarbojas kopā, veidojot vienotu izpratni par to, kas ir vardarbība, un tad kā komunicēt, kā empātiski izturēties pret citiem cilvēkiem, ar iejūtību, mērtiecību veidot labāk. Taustāmais, izmērāmais mērķis arī ļoti skaisti skan vārdi, konceptuāli, es domāju, par to mēs tiešām gadiem jau runājam, bet ir kaut kas tāds, līdz kuram gribas tikt? Nu, tā, ka Jā, protams, mums gribas likt līdz pilnīgi katram Latvijas skolēnam, bet procentuāli mēs varam redzēt, ka klasē ir viens cilvēks, kura pirms tam nepamanītās emocijas tiek pamanītas, tātad viens no 20 vidēji iegūst reālu palīdzību, un tāpēc mēs aicinām iesaistīties šajā kampaņā, jo vairāk cilvēki par to runās, jo vairāk tādu atbalstu būs iespējams sniegt. Sarunas noslēgumā Diona no savas pieredzes, tiem bērniem, tiem jauniešiem, kuri tagad domājat par skolu, varbūt pat īsti negrib iet uz skolu, jo zina, pagājušajā gadā es jau to piedzīvoju, un šogad visticamāk tas turpināsies. Jūsu ieteikums viņiem? Jā, nu ir bijis līdzīga sajūta. Es teiktu viņiem, lai viņi nebaidās darīt savas lietas, un galvenais ir neņemt vērā to viedokli, jo tie cilvēki, kas par tevi runā kaut ko, viņiem vienā brīdī apniks runāt. Un ja viņi turpinās runāt, tad nu, ir jāvēršas arī pēc palīdzības visiem tiem procesiem paralēli un jācenšas noskaidrot tā situāciju. Līdz ar to ir jābūt pašam drosmīgam un neļaut sev kāpt.